Šodien mēs esam Sijāpalē 3 kuldīgi ražošanā. Uzņēmums nodarbojās ar tars dēlīšu ražošanu. Tas ir vienkāršā valodā paletes, kur izmanto tālāk dažādu veidu iekpakojumiem materiāliem. Šodien uzņēmums nodarbina vairāk kā 100 darbiniekus. Pagājušo gadu bijām sasnieguši lielākos apgrozījumu skaitļus, kas ir sasniedz jau pie 20 miljoniem. Protams, iesākām 2006. Gadā ar mazu uzņēmumu, 6 darbiniekiem. Tajā laikā mums jau bija lati ar 50 tūkstošu latu apgrozījumu. Šobrīd jau diezgan liels miljonu vērts biznesa. Panākuma atslēga, protams, ir eksports, jo eksports tas nodrošina stabilitāti kaut kādu un eksports arī rada to pievienoto vērtību un ļauj attīstīties, plānveidīgi attīstīties. Līdz ar to mēs katru gadu plānveidīgi esam attīstījušies apmēram no 15 līdz 20%, tāpēc arī sasnieguši tādas rezultātus esam. Ar gadiem tiek sakārtot Latvijas valsts meža sektors, vide. Līdz ar to mēs arī, mūsu sektors ir, mēs esam, ko izmantojam savā ražošanā koksni. Viņa nevis ir malka, nevis lietas koksni, bet tā vidējā, kas it kā varētu iet uz malku, bet mēs viņai radām pievienotā vērtība. Tā kā viennozīmīgi šis ir pievienotās vērtības biznesa. Protams, no bakus produktiem arī ražojam granulas, briketes, kas atkal aiziet tālāk uz kurināmo. Koks arī, šīs koks arī, kas aiziet uz galvu produktu, viņš jau netiek izmests kaut kur miskastē vai kaut ko, bet viņš tiek atkal sašķeldots un radīts kaut kādā enerģijā. Tā kā šim biznesam ir neizstīkstošs potenciāls, teiksim. Bet nē, šeit mēs katru gadu augam, paši pilnveidojamies, sākot ar mani, beidzot ar visu komandu. Līdz ar to ir interesants darbs. Neskatoties to, kad mēs jau vairāk kā 2006. Gada darbību veicam, bet visu laiku saskatām kādu potenciālu, kādas intereses. Visa pasaule mums ir priekšā. Mūsu nozarē arī ir bijis, kad ienāk plasmasa paletes, bet viņas nav iedzīvojušies. Koks tomēr viņš ir utilizējams. Viņš ir, jā, es seju sauc viennozīmīgi mums, lai biznesu veidot, ir visizdevīgākais saucamās vienvirziena paletes, kuras nekad neatnāk atpakaļ pie klienta, bet iet tālākā pārstrādē. No vienas puses arī ir arī zaļais produkts. Viņš tiek tālāk, kā jūs arī minēju, varbūt enerģijā ieguldīts vai kādā citā produktā pārstrādāts. Tajā pašās OSB plāksnēs mēs viņu arī varam pārstrādāt. Tā kā ļoti daudz visādi veidi, kā viņi tālāk ir utilizēt. Protams, ražošanas procesā arī mēģinam ievērst energo resursu taupību. Tas ir pāriem uz kaut kādām zaļāku gaismas apgaismojumu, mazākas elektrības patērē. Šobrīd aktuālā arī ļoti tēma, kas ir elektrības patēriņš un siltuma patēriņš. Protams, mēģinam arī startēt kaut kādās vietējās, kas ir Eiropas mēroga programmas. Līdz ar to tas palīdz mazliet ātrāk varbūt arī attīstīt. Darbs, bet ir vajadzīgs ar sevi mazliet atslābināt. Līdz ar to man ir tāds izcils hobijs autosports. Šis ir tehniskais sporta veids. Es jau viņu nodarbojos vairāk kā 7 gadi, sāku ar pilnīgo nulu. Vienkārši pamēģināju SS reklāmā, nopirku mašīnu folkreisam. Domāju, pamēģināšu, kā būs izmēģināt adrenalīnu paķert. Un paķēra tik tālu, ka es šobrīd jau piedalos Latvijas, Baltijas, Ziemeļa Eiropas čempionātos, es piedalījos Eiropas čempionātos, tā kā panākumi ir diezgan labi. Esmu divkārtējais Latvijas čempions, Latvijas sporta meistars arī autosportā. Šogad arī ļoti labi panākumi, pēc visiem rezultātiem esmu pagaidām Latvijas Lietuvas čempionātā pirmā vieta, Baltijas čempionātā nez kopētējumā ar pagaidām pirmā vieta, tā kā galvenais noturēt šo te visu vēl ir. Autosports man arī ko ir palīdzējis attīstīties ar iekšēji kā priekš biznesa, jo sportā, kas mums ir jāķer tās dārgās sekundes, ir jābūt labākam, līdz ar to šo pašu arī pretstatu es mēģinu veidot arī biznesā, mēģinām veidot komandu spēcīgāku, ātrāku, efektīvāku. Līdz ar to sasniedzam ātrāku rezultātu. Ar elektroauto izvēle bija tā interesanti, kad visu laiku bijis ļoti savus, laikam pat 20 gadus, tad tikai ar dīzeļ mašīnām braucis. Pēdējām pirms elektromašīnas man bija 4,2 litri dīzels, arī, protams, Porsche. Līdz ar to,
viss ļoti labi apmierināja, bet kaut kā tas irdināja, ka gribas pamēģināt to jauno, to elektro. Paņēmu uz testu un es biju pārsteigts, iekšēji biju arī sev nolicis tā. Ja testā būs pozitīvs atziņas, nu tad varētu ar skatīšu tieši šai virzienā. Un, protams, tas pirmais bija fenomenāls. Viss tas dinamika, klusums, viss uzrunāja pilnīgi uzreiz. Man bija viens mērķis, kāpēc es pirku, jo šeit ir range nobraukums, ar ko tu var nobraukt ar to bateriju, 400 km. Tas ir pilnīgi pietiekoši, kas man ir darba vajadzībām nepieciešamais. 200 km, labi, 200 tev nebūs, bet 150 uz vien galu, 150, lai tiktu atpakaļ. Kā 360 km ļoti stabili tu var nobraukt. Arī es teiktu pat ziemas apstākļos. Jā, ir mainīgi apstākļi, ir vasaras periods, ir ziemas periods, bet tam ir mazliet ir jāmaina sevi ieradumi. Tu nevari tā, kad braukt tev tukšu bāka, tad es tikai braukšu pildīties. Nē, tev ir iespēja uzpildies, piepild kaut vai 10-20%, bet tas tev aizņems tēju, kafijas iedzert. Mazliet iekšējais ir jāpārorientē mazliet sevi uz to dienas ritmu, kā tu viņu vēlēsies darīt. Konkrēta šo mašīnu ir tā, ka viņai tu vari izvēlēties ļoti dīvānu braukšanu, mierīgu, klusu, tādu šupojošais. Tad ir normālais, protams, režīms, ko ikdienā lieto. Un ir arī riktīgais Sport Plus, kur tu vari dabūt pātrinājumu 2,7 sekundēs līdz 100. Nu, tas fenomenāli, tas G pārspēki, kas ir šajā mašīnā, viņi neiedomā. Ja pirms tam ar dīzeļiem braucot, nobraucotos dienā 300-400 km, tu jūti izkāp ārā, mugur tāda stīva vai ko. Šeit ir fenomenāli, tu nobrauc 300-400 km, tu vispār nejūti. Ar šito mašīnu arī jau cik viņam pāris mēneši man ir, es jau pār pa 10 000 nobraucis esmu. Tā kā gribas braukt. Šobrīd viennozīmīgi ir ļoti daudz plusi. Sākot ņemsim ar bankas procentu likmi, kur tev jebkura banka, es domāju, pat jebkuram varētu iedot arī 1,5% likmi, kas tu normālās kreditēšanas procentu likmi nevar dabūt. Tas ir viens plus. Otrs – nodokļi. Nodokļi vispār nekāds. Trešais viennozīmīgi autoceļa lietošana, ja tev caur Rīgu jāizbrauc pagaidām, tu vari lietot, protams, sabiedriskā transporta joslas. Ceturtais, es teiktu, Jūrmala. Šodien ir vasara, mēs braucam Jūrmalā pa veltiekšā. Kāpēc arī tas zilais tons tika izvēlēts, tāpēc, ka gribējās uz zaļo enerģiju kaut kas vairāk, lai vilktu, un ir trāpīts.